spējas. Edvard, tu zini, kāpēc objekts spēj strauji apstāties? Nu kā, berzes spēks, bremzes? Nu tieši tā, un no tā visa rodas pātrinājums. Mēs jums šodien pastāstīsim par pātrinājumu. Tātad, mēs veiksim eksperimentu. Un tagad jums Edvards īsti paskaidros schematiski, kā mēs to darīsim. Mārtiņš vispirms stāvēs punktā M, kamēr es stāvēšu punktā E. Mārtiņš uzņems laiku, kad autobus brauks garām viņam, līdz laikam, kamēr autobus piestāja pieturā, kur stāvu es. Pēc tam Mārtiņš pāries uz otru pieturas pusi, kur attālums ir tāds pats, kā sākumā. Tad vēlreiz tiks uzņemts laiks, kurā autobus no pieturas izbrauc un pabrauc garām Mārtiņam. Nu ko, Edvard, veiksim eksperimentu. Tu stāvēsi pieturā un uzņemsi laiku. Bet tu stāvēsi kaut kādā konkrētā attālumā no pieturas. Un kad tu dosi signālu starts, kad transports brauks garām tev, es sākšu uzņemt laiku un to laiku apturēšu tad, kad transports būs piestājis pieturā. Tieši tā. Un mēs vēl varam veikt otro daļu, kad tu dosi startu no pieturas, kad transports sāk kustēties, un es stāvēšu otrā pusē tādu pašu attālumu un izmērīsim, cik ātri transports pārvietojas uzņemot ātrumu. Un to mēs izdarīsim, mērot laiku ar hronometru. Un tagad Mārtiņš mums pastāstīs par pātrinājumu un ātrumu šajā situācijā. Tātad eksperimenta gaitā mēs visā situācijā varējām novērot pātrinājumu. Bet kas tas ir vispār pātrinājums? Tātad situācijā, kad trolejbus bija punktā M, kurā stāvēju es, un Edvards punktā E, kuru ātrums trolejbusam un autobusam bija nulla. Tātad pieņemsim, ka sākuma punktā, no kura uzņēma laiku, ātrums bija V0. Un pātrinājuma formula ir no beiga ātruma tiek atņemts sākuma ātrums, un tas tiek izdalīts ar laiku. Tā kā mums vajag pāriet skalārā formā, mums vajag izvēlēties x asi. Es to esmu izvēlējies izdevīgi mūsu situācijai. Un tātad pārējot skalārā formā, vienādojums izskatās šādi. Pātrinājums ir vienāds beigu ātrums, minus sākuma ātrums, dalīts ar laiku. Un pātrinājuma mērvienība ir metrs, dalīts ar sekundi kvadrātā. Ņemot vērā faktu, ka ceļš ir vidējais ātrums reiz laiks, mūsu situācijā tas ir sākuma ātrums dalīts ar divi reiz laiks. Tas ir tāpēc, ka beigu ātrums ir nulle. Un ko mēs varam izdarīt, Edvard? Mēs varam noteikt, tad mēs varam novērtēt, vienā un otrā situācijā pārspējams trolejbusam un autobusam. Labi, tad daram to. Kā tev liekas, Edvard? Kuram bija lielāks pātrinājums? Autobusam vai trolejbusam? Man liekas, ka autobusam, jo tas attālumu veic mazākā laikā. Un kā tev liekas par pātrinājumu? Kurš to sasniedza lielāk? Nu, šajā gadījumā aplūkojot mūsu iegūtos rezultātus, arī varam secināt to, ka mazāks laiks bija trolejbusam. Tātad, trolejbus ieguva lielāku pātrinājumu. Jauki! Tagad uzdevums jums, skatītāji. Es savā zīmējumā neesmu attēlojis pātrinājumu virzienu. Tas ir uzdevums jums noteikti, kurā virzienā tas ir vērsts. Ej, atbilde ir manā zīmējumā. Un tagad otrais uzdevums jums. Noskaidrot un izdomāt, kā ir vērsts pātrinājums šajā situācijā, kad ķermeņš kustās līkumā.